Priekšā 4. maijs ļoti nozīmīga svētki, protams, katrs tos atzīmēs citādāk, bet 4. maijam gatavojas arī dažādas kultūras iestādes ar īpašām programmām. Jā, protams, un dažādi notikumi daudzās Latvijas pilsētās, arī, protams, kā ierasts šajos mums tik tiešām ļoti nozīmīgajos neatkarības atjaunošanas svētkos 4. maijs. Un, protams, kā muzeji arī ir viena no vietām, kur doties, kur arī pētīt noteikti tās mūsu vēstures nianses daudz plašāk, ja kāds vēl nezina vai grib iegūt kādu plašāku ieskatu. Un Latvijas Nacionālais vēstures muzejs, protams, arī ir viena no tādām iespējām, kur doties, vai ne? Jā, un tur ir devusies arī mūsu kolēģe Madara Līcīte. Mēs jau to daļu arī noskaidrosim vairāk. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji šajā skaistajā rītā. Jā, es šobrīd esmu Nacionālajā vēstures muzejā un sarunājumus pievienojas muzeja pārstāve Astrīda Burbicka. Un šajā muzejā ir atklāta jauna izstāde, kura veltīta vienam konkrētam un visā valstī, es varētu teikt, pat vissvarīgākajam dokumentam. Un tā ir, protams, Satversme. Tātad labrīt un izstāstiet sīkāk, ko varēs šeit redzēt. Labrīt. Nu, izstāde Satversme 100+ būs viens no objektiem, kuru varēs apskatīt 4. maijā valsts svētku dienā. Bet mums ir neliela iespēja varot arī jau šodien ielūkoties. Izstādē. Protams, protams. Nu, tā tad izstāde Satversmes 100+, protams, stāsta par mūsu pamatlikuma Satversmes tapšanu. Tā tad Satversme tika pieņemta laikā, izstrādāta laikā no 1920. Līdz 22. Gadam. Un šeit... Es nojaušu, ka kungi ir Saeimas deputāti. Viņi ir Satversmes sapulces deputāti, kuri Satversmes izstrādes komisijas vadītāja. Marģeras Kujenieka vadībā arī diskutē par ļoti daudziem jautājumiem. Mums bija iespēja pirms tam nedaudz paskatīties arī par kādu varbūt šajā mēnesī ļoti aktuālu jautājumu par valsts prezidenta ievēlēšanu. Tieši tā. Nu, ja par tādiem pamat jautājumiem, ka Latvija ir neatkarīga demokrātiska valsts, visi bija vienisprāt, tad piemēram par to, vai Latvijai ir nepieciešams valsts prezidents un valsts prezidenta institūcija, vai arī, piemēram, ja ir nepieciešama, tad vai tauta ievēl valsts prezidentu, vai to ievēl parlaments, nu, Satversmes sapulces Saeima. Mēs pēc tam runājām, viens no argumentiem ir bijis, ka valsts prezidents nemaz nav vajadzīgs, jo brīvības cieņās nepiedalījās valsts prezidents. Jā, nu, protams, ka arī tādas diskusijas bija. Bet nu, pozitīvākais ir tas, ka šeit izstādē var redzēt, ka tās diskusijas ir karstas, politisko partiju pārstāvi meklē savus argumentus un, protams, ka beigās ir lēmums. Mēs dodamies tālāk šajā izstādē, ko mēs varam uzskatīt vēl? Nu, mēs varam izsakot, kā tiek pieņemta Satversme. Mēs varam skatīt Satversmi darbībā. Protams, nāk 1934. Gads, ierobežojumi un Latvijas okupācija. Un trešās atmodas laiks, un šeit ir fotogrāfijas, kas stāsta par 1990. Gadu. Gada 4. maija balsojumu augstākajā padomē, kurā tad arī tiek pieņemta deklarācija par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Un vēlāk jau arī tiek atjaunota Satversme. Nu, un tad šī diena, 4. maijs, muzejā būs nu, tāda īsta svētku diena. Jo muzejam ir laba tradīcija aicināt sabiedrību, aicināt apmeklētājus uz muzeju. Laikā no 11. Līdz 18. Var nākt individuāli un nu, pētīt, izzināt mūsu tautas zemes valsts vēsturi, gan Latvijas vēstures ekspozīcijā, gan šajā izstādē Satversmes 100, gan arī, piemēram, izstādē Krāsainā Latvija, kurā Latvijas daba, cilvēki ir redzami fiksēti fotoattēlos jau sākot ar 20. Gadsimta sākumu līdz pat 90. Gadiem. Tāpat tās izstādē 100 gadi līdz Lats Krona var izsakot Latvijas nacionālās valūtas radīšanai un arī vēlāk atjaunošanai un piedevām arī kopsakarā ar mūsu kaimiņu valstīm, Lietuvu un arī Igauniju. Mēs saprotu arī iesaistīties kādā spēlē, tā varētu būt? Protams, nu, līdzīgi kā tur var piedalīties tādā improvizētā Satversmes izstrādes komisijā, tad šeit apmeklētāji aicināti nu, iejusties un padomāt par dažādiem politiskajiem jautājumiem, kas reiz ir bijuši aktuāli un izšķirami vainu parlamentam vai arī
piedaloties tautas nobalsošanā. Nu, piemēram, 2003. Gads, vai Latvija iestāties Eiropas Savienībā vai nē. Un tad nu, cilvēki, apmeklētāji ar mūsdienu prātu, izpratni, var izdarīt savu izvēli balsojot. Cik jums pašai nozīmē 4. Maijs? Nu, 4. Maijs mums patiešām ir svētku diena, jo, kā jau es minēju, tad tradicionāli mēs aicinām apmeklētājus, muzejs ir pilns, tās ir ģimenes ar bērniem, kuriem arī būs iespēja piedalīties nodarbībās. Un nu, manuprāt, ka cilvēki šajā dienā arī sajūt lepnumu par savu valsti. Viņi ir gatavi un ieinteresēti arī izzināt vēl un vēl Latvijas vēsturi un domāt arī nu, gan par notikumiem pagātnē, gan arī domāt par Latviju šobrīd. Un mēs esam priecīgi svinēt šos svētkus kopā ar visiem. Ko jūs varētu novēlēt? Nu, es gribētu novēlēt, lai Latvijai labi klājas un ikvienam darīt un darīt domāt gan krietnas domas, gan arī krietnus darbus savās ikdienas gaitās. Es teikšu šajā brīdī paldies par sarunu un tātad izstādi par satversmes tapšanu šeit Nacionālajā vēstures muzejā. Tagad kolēģi